Super Bingo! Labrīt! Sveiciens jums no Super Bingo studijas šīs vasaras visveiksmīgākā mēneša augusta pēdējā raidījumā tieši tā. Jo tieši augustā 5 no 6 Latvijas loto piedāvātajām skaita loterijām tika laimēti iespaidīgi laimesti vairāk nekā 326 tūkstošu apmērā. Labrīt, labrīt! Un savu ārtavu šajā laimes uzskaitē noteikti esam devuši arī mēs. Jo pagājušā nedēļā tika laimēts Super Bingo. Un laimīgais spēlētājs par 9 €, 5 varianti uz vienas kvīts un atzīme dalībai papilspēlē Joker 7. Savu laimīgo Super Bingo kvītu uz aizvadīto izlozi ir iegādājies Sijā Maksima Mūkasals ielā 73. Un laimēja Super Bingo kopsumā 245 898 €. Jāatzīmē, ka iespējams mēs šo spēlētāju esam redzējuši, jo Super Bingo jau sen esot viņa iknedēļas rīta rituāls ar kafijas krūzi pie TV ekrāna. Un vēl kā izrādās, laimīgais spēlētājs pie mums jau bija studijā 2 reizes. Un vēl kā izrādās, laimīgais spēlētājs iegādājoties laimīgo Super Bingo kvītiešu uz aizvadīto izlozi, teica, ka viņam bija sajūta, ka būs un bija arī. Un novēlēsim visiem mūsu gan momentu loteriju, gan skaitu loteriju spēlētājiem, gan arī spēlētājiem šeit Super Bingo studijā spēlēt loterijas sajūtu, ka tiešām ir jābūt. Nu redz, ar tādām pašām izjūtām, ka kaut kas būs pagājušā nedēļā. Sarmīta Ulpa, kur spēlē laimēja 2400 €. Savukārt Karina Cimoška dubult spēlē laimēja 14 600 €. Novēlam visiem spēlētājiem, lai šī sajūta jūs nepamat. Un man ir liels prieks un gods paziņot, ka mēs atkal uzsākam Super Bingo izlozi ar uzkrājumu, kurš atkal ies uz augšu. Un sāksim mēs ar apaļiem 100 000 €, kurus šodien izspēlēsim līdz 39. robežbumbiņai. Tu esi gatavs? Es esmu gatavs ar nepacietību un lielu satraukumu. Sākt mūsu iknedēļas izlozi, noskaidrot pirmās 10 lototrona bumbiņas. Precīzi. Siet. Un kā jau vienmēr sākam ar veiksmes vēlējumiem visiem dalībniekiem šajā te izlozē, kuri piedalās kaut vai kā vienmēr ar vienu iegādātu kvītu, vienu aizpildītu variantu. 45. Sākam ar skaitli 45 un sākam atkal no, kā jau minējām, apaļiem 100 000 € šodien 39. robežbumbiņa. 9. Tātad visas iespējas atkal piedaloties, laimēt gan pirmo centru, gan pirmo rāmi, gan laimastus par centru, par rāmi, par bingo un, protams, lielais mērķis uzdevums. 8. Katram no dalībniekiem iegādājoties Super Bingo kvīti ir atzīmēt savus veiksmīgos 20 skaitlis, lai kādreiz laimētu arī Super Bingo. 33. Bet Super Bingo kvīts pati par sevi vēl ir vairāku dalību loteriju dalībniec. Nu, stādaties priekšā, vai es jums pastāstīšu vēlreiz, protams, skaitu loteriju Super Bingo, tas ir viens. 75. Tādēļ skaitu loteriju Super Bingo sadarbībā vai kopā ar papildu spēlēm, papildu skaitu izložu loterijām Jokers un Joker 7. Jokers pats par sevi. 61. Atminot 6 skaitus, jūs var iepriecināt līdz pat 150 000 €, bet Joker 7 līdz pat 750 000 €. Savukārt 5 varianti uz vienu Super Bingo kvīts un Joker 7. 16. Var jūs atvest šeit uz Super Bingo studiju, uzspēlēt ar mums dubult spēli. Arī šodien mēs to darīsim. 52. Un arī nākamajā nedēļā mēs to darīsim. Ja jums ir iegādāts šo izlozi šāda te kvīts, tad gaidiet tās laimīgās tirdzniecības vietas, kuras saukšu pēc dubult spēles. 62. Un tad, protams, TV izlozes cipari uz katras no iegādātās Super Bingo kvīts ir, kas jūs var atvest uz Super Bingo studiju. 29. Viss sāks ar iegādāt biļeti. Pirmā kārta ir noslēgusies ar izlozētu skaitli 29 un 8 atminētiem skaitļiem. Uzsākam ceļu pie lielā laimes rata tieši tā. Šis ceļš pilnīgi iespējams sāksies šeit un tagad uzsākot mūsu pirmo auditorijas spēli, kurš kuru es spēlēšu ar Anitu Roni no Skrundas, kura šeit viesojas pirmo reizi. Kā tad tas ir sagadījies, ka pirms tam neesat bijusi? Nu, nav laimējies. Šodien laimēsies. Ar uzviju. Jūs redzēsiet. Tūdaļ pat izlozēsim pretinieku un tad tā spēle sāksies pa īstam. Jā, uz pirmā auditorijas spēle, kurš kuru mēs aicinām spēlētāju no auditorijas viduskārtas numuru. 10. Šodien spēlējam pret 10. Numuru. 2 dāmas tiksies pie kurš spēles iekārts. Jūs, kā jau vienmēr, spēlēsiet kopā ar Kristu. Un te uzdevums ir vienkārši uzvarēt un doties uz finālu. Bet varbūt arī nē.
Ja arī jūs vēlaties noķert vasaru aiz astes, lūdzu spēlējiet Super Bingo un brauciet pie mums uz studiju. Šajā rītā man blakus stāv Aija Šulce no Olainas un spēlēs kurš kuru spēli. Pirmoreiz pie mums studijā? Jā. Nu tad par sajūtām? Normāli. Normāli. Nē. Superbingo studijā nav normāli, ir tikai vai nu labi, vai nu super labi. Prieks dzirdēt ar tādu attieksmi, aiziet sākam. Jā. Aniet, lūdzu, jums pirmais gājiens. Izvēlamies tātad uzreiz divus lauciņus, aiz kurām būs jūsu rezervētās naudas summas. Un lai notiek. Aija, lūdzu, izdariet savu izvēli. Ļoti labi, nācēt atpakaļ. Tātad, pirmā summa. Iesaistamies cīņā par 500 eiro naudas laimestu lūdzu. Tagad viens no desmit kurš kuru aplīšiem. Un punkti mums ir 4. Aija, lūdzu. 8. Lūdzu, apsveicam 1-0, 500 pret 0. 350 eiro uz spēles lūdzu Aija, jums pirmā roka. Rādam kamerai 3. Tā nu, arī paņemsiet šo summu sev. 8. Tā arī tas notiek. 1-1, 350 pret 500 un otrie gājieni, otrās summas. 350 eiro atkal uz spēles. Lūdzu, jūsu punktu skaits ir 3. Savukārt mūsu punktu skaits ir 6. 2-1 jūsu labā, 850 pret 350. Un spēle noslēdzam ar summu 500 eiro. Jā. Šis gājiens arī izšķirs vai nu spēles uzvarētāju, vai nu izvēlties jūsu punktu skaitu. Jā, lūdzu. Oh. 10. Nu, pavilcinam spēli. Nē, minimāls punktu deficīts un šoreiz tomēr otrā vieta iegūst to 350 eiro. Šajā spēlē ir 350 jums un arī tur ir 350 vienīgais, ka tur pa 1000 vairāk. Šoreiz otrā vieta un 350 eiro. Apsveicu, jūs esat redzējusi, kur mēs atraudamies, kā mēs izskatāmies. Tad bišķi bēdīgi izskatāties. Ko? Ir jau labi. Ir jau labi? Brauksiet vēl? Nu, noteikti. Noteikti gaidīsim ar nepacietību. Paldies, jūs varat doties savu vietu. Aija, pirmā reize pie mums studijā ir vainagojusies tik tiešām ārā. Uzvaru. Pirmā vieta 1350 eiro. Bet pēc spēles noteikumiem es jums arī piedāvāju atteikties no šīs summas un doties uz finālu. Ko daram? Uz finālu iešu. Tā ir jūsu izvēle. Tā arī noteikti savukārt 1350 eiro mēs izspēlēsim pārsteigumu spēlē. Un tagad es nezinu, kā es justos spēlētāju vietā, diez es gribētu, lai man izlozē uz 3 nākamajiem auditorijas spēlēm vai nē, vai tomēr iesaistīties cīņā par 1350. Protams, tas no mums nav atkarīgs mazliet no Kristas un ļoti daudz no veiksmes. Gluži tāpat, kā šobrīd veiksme atvedīs jūs tieši pēc vienas nedēļas uz Superbingo studiju uzspēlēt kurš kur. Jā, šondēļ esam saņēmuši 2206 biļešu komplektus un lai piedalītos kurš kur spēlē, jums ir jāiesot Superbingo kvīts ar 3 spēles variantiem un pievienojot divas nelēmējušas moment loterijas, kurš kuru biļetes. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidām Līgu Kļaviņu no Gulbenes. Apsveicām, bet tagad mēs gaidām nākamās 10 lototrona bumbiņas. Nu, es domāju, ka daudzi no jums mājās skatoties par aizlēmumu saķēra galvu. 63. Neslēpšu arī šeit studijā, kāds ar lielām acīm izbrīnīts par šādu lēmumu bija, bet no otras puses atkal pārsteigts, tāpēc, kad 1350 nonāks pārsteigums spēlē. 53. Bet, kā saka, nepamēģināsi, neuzināsi. Šoreiz skatīsimies, kā Aijai veiksies finālā. 41. Tātad vēl 3 fināla vietas mums ir brīvas, bet tās mēs noskaidrosim pilnīgi iespējams. Neesmu pārliecināts par to, tas būs atkarīgs no iegūtajiem naudas laimestiem, protams, un uzvarētāju lēmumiem. 2. Bet pēc nākamajām 3 auditorijas spēlēm. Šodien uzspēlēsim arī 100-gadus momentu loterijas papildu spēli atkal ar 4 dalībniekiem, kuri būs ieradušies studijā. 24. Bet man ir labas ziņas par aizvadītajā nedēļā laimētajiem 100-gadus momentu loterijas laimestiem un izrādās, ka veiksmes simbols 48. Ir skanīgā cielava un turklāt veselas divas reizes. Koknesē kādam spēlētājam 34. Izdevās iegādāties kvīti, kur cielava iepriecināja laimīgo pircēju ar 10 000 eiro. Savukārt
47. Braucot automašīnā? Nē, pie stūras. Sieva blaku sēdēja vīram un nopirka ieloto biļeti. 7. Un uzreiz atvēra vaļā visu simbolu, sākumā nepamanīja. Bet pēc tam izrādījās, ka tieši Cielava ir 100 000 eiro vērtībā. 11. Un noslēdzam otro kārtu ar skaitli 11. 3 līderi, 13 atminēti skaitļi. Aizvadītajā nedēļā uzreiz pēc sapņu spēles mēs lozējam nākamās nedēļas spēlētāju. Edgars Kokins tika izlozēts, bet nestāv man blakus Edgars Kokins. Elīna Strazdiņa Stradiņa. Tātad brālis uztaisīja tev tādu feinu pārsteigumu. Kur tu pats ir devies? Pats ir devies plānotā ceļojumā. Ļoti labi. Viņš teica, klausies, māsa, tu brauc uz studiju, tad laimē tik un tik, lai mēs varam sadalīt kopā un kopā uz ceļojumu. Tāds ir arī mēķis. Ja vienai nav, tad braucam ap divu kopā. Tad viņš man ņems līdzi. Labs plāns. Tātad es domāju, ka arī kāds zināms plāns ir vēl vienam dalībniekam, kuram mēs nezinām, bet noskaidros Krista. Uz sapņu spēli mēs aicinām spēlētāju. Ar kārtas numuru. 27. Jā, labvar 27 ir studijā un tagad aicināt pievienoties mums pie sapņu spēles iekārtas. Viss jau vienkārši. Galvenais iegriezīsim viens pilns apgrieziens un skatīsimies pie kādiem naudas laimestiem tiks abi spēlētāji šajai otrajai auditorijas spēlē. Spēlē pie mums ar Elīnu pievienojas Jūris Tramdaks no Kandavas novada. Noskaidrojam, Elīna viesojas pirmoreiz Super Bingo studijā. Kā ar tevi, Jūri? Piektā. Tāds uzcītīgs, veiksmīgs spēlētājs. Vari palielīties ar kādu tādu notikumu šeit, kas ar tevi ir atgadījies studijā? Finālā 590 plus 1000 laikam kaut kas tāds. O, ļoti labi, ļoti labi. Ja šodien būs iespēja izvēlēties no iegūtā naudas laimest vai fināla, ko darīsi? Skatīsies no summas. Sākumā skatīsimies, kāda summa būs Elīnai. Griežam iekšā sapņu spēles iekārtu. Tur 20 lauciņi, 20 sektori un 20 naudas summas no 300 līdz 15 tūkstošiem. Tagad mums ir uzdevums noskaidrot, kurš iegūs vienu naudas summu un kurš iegūs otru, bet lielāku. Tad arī sadalījums numur 1, numur 2 būs izdarīts un priecājies par 900. Labi, vai ne? 900 ir uzgriezti. Šobrīd Krista pasniedz tev. Pagaidām, neteikšu, ka tavu nav, pagaidām, ne, viss ir atkarīgs no Jūra. Jūra, aiziet. Tātad, kādu spēles es spēlēju piecās reizēs, kad es viesojies studijā? Risks, nē, tu, kur sacenšos, riska moments, laikam vai kā. Elīna pat neelpo tagad. Un tu galvenais nelēk arī tagad pie spēles iekārtas, lai tā mēlīte nepārlec uz priekšu tavā gadījumā. Nu, šoreiz gan ir otrā vieta, ir 400, šī bija tad kura? Piektā vai sastā reize? Piektā. Piektā reize. Nu, droši vien jau brauks vēl, vai ne? Gan jā. Paldies tev par spēli. Paldies. Nu, šito ņemšu. Ņemšu te, dodies uz finālu. Vēl 900 nonāk pārsteigumu spēlē. Nu, turies, lai tev kārtīgi veicis izbaudi to finālu spēli. Var doties gatavoties. Es gan nezinu, kā var sagatavoties lielajam finālam, bet kā jau morāli vismaz var jau domāt, kur ņemt. Ja? Nobriest spēle. Jā, noteikti. Tā. Bet, lai nonāktu pie mums studijā spēlēt sapņu spēli, te nav jānobriest. Te ir jāsūt nepieciešam biļešu komplektu vai pa pastu vai internetā. Jā, un šonedēļ esam saņēmuši 1430 biļešu komplektus, un biļešu komplektu sastāvs paliek nemainīgs. Super bingo kvīts un ar vienu variantu un 4 nelēmējuši momentu loterijas sapnis biļetes. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidām. Āriju, Karoli, Noa. Nav norādīts, bet Ārija, mēs jūs gaidām. Bet tagad aiziet nākamās 10 bumbiņas. Divas auditorijas spēles, divi finālisti. Kāds būs turpinājums? Palieciet kopā ar mums. 18. Bet pie šīs izlozētās bumbiņas ar numuru 18 esam atminējuši pirmo centru. To ir izdarījuši 8 spēlētāji. Tātad laimests par pirmo centru tiks sadalīts starp 8 laimētājiem. Nu, tātad turpinām izlozi un pievēršamies lielajam Eiropas
54. Skaitļu loterijām sākam ar Ziemeļeiropas skaitļu loteriju Viking Loto, kur aizvadītajā nedēļā gandrīz par miljonu bagātāks palika viens norvēģis, kurš atminēja 6 skaitļus. 51. Saņēma vairāk nekā 913 tūkstošus eiro uz nākamo izlozi, uzkrājums par 6 plus 1. 17. Ir 9 miljoni, savukārt eiro džekpotā uzkrājums jau ir 61 miljonus. Un aizvadītajā nedēļā diviem dalībniekiem izdevās apminēt kombināciju 5 plus 1 saņemot 26. Nedaudz vairāk par 1 miljonu, savukārt 7 dalībniekiem izdevās atminēt 5 skaitus un saņemt vairāk nekā 100 tūkstošus. Jums arī tāda iespēja ir. 60. Viking Loto trešdien vakaros izlozes, attiecīgi Euro Jackpots piektdien vakaros izlozes. 55. Ja jau par citām skaita loterijām, tad ik pa 5 minūtēm Loto 5 varam uzspēlēt. 3 reizes dienā Keno, trešdienās, sestdienās 5 no 35. 42. Nu un sestdienās mēs kopā ar jums spēlējam. Izlozējam, svētdienā skatāmies. 49. Kas notiek raidījumā Super Bingo un kas notiek ar skaitli loteriju Super Bingo. Lūk, tā. Pēdējā bumbiņa, pēdējais skaitlis. 71. Ne šajā izlozē, šajā kārtā 71 un ir viens līderis ar 16 atminētiem skaitļiem. Un raidījuma turpinājumā trešā auditorijas spēle paši redzat. Ļoti interesanti notikumi. Jau divi finālisti ir noskaidrot. Skatīsimies, ko izvēlēs riska momenta spēles uzvarētājs. Gads Paidis no Gulbenes ir ieradies uzspēlēt. Kuro reizi studijā kādu no spēlēm? Otro reizi. Pirmo reizi auditorijā. Pirmo reizi vienkārši sēdēju skatījās, kā veicis citiem. Labi, izlozējām tavu iesūtīto biļešu komplektu aizvadītajā nedēļā. Tikai uz riska momentu bija vai vēl kaut kur bija? Tikai uz riska momentu. 1, 2, 3, 10. Viens. Brīnišķīgi, iesūtiet jūs vienu un brauciet arī jūs pie mums. Izloze veiksim jau pēc spēles beigām, bet šobrīd ar ko spēlēsim? Ar ko spēlēsim? Ar ko tu spēlēsi? Ar ko es spēlēšu ar spēlētāju, kuram šajā rītā ir kārtas numurs 12. Un ziniet, par ko man ir prieks, kad spēlētāja auditorijā pa saviem kolēģiem priecājas. Nāciet vien! Pat taisno pie Kristas jūs varat doties jau gatavoties mūs apspēlēt, bet mēs esam gatavi apspēlēt jūs. Riskēt vai neriskēt? Šajā rītā lēms Indru Pirktiņu no Liepājas. Labrīt, Indru, prieks jūs redzēt. Labrīt. Tad izstāstiet, lūdzu, par jūsu šo ģimenes tradīciju tieši pie riska momentu spēles. Tā kā, cik saprotu, stafeti ir šobrīd nodota jūsu rokās. Jā. Pirmais ieradās dēls arī bija pie šīs spēles, tad bija vīrs un tagad esmu es. Kā dēlam un vīram veicās? Tā, dēlam arī veicās, neatceros, vai 360, tad bija, manuprāt, lati. Vīram bija 450 eiro. Kā veiksies jums? Vispriekšā. Vispriekšā, un tūlīt pat arī noskaidrosim. Domājam nevis par simtiem, bet par tūkstošiem. Sākam spēli. Augšām, vai ne? Kā sakārtos. Es jums piekrītu. Gati pirmais gājiens izvēlamies starta summu no dzeltenās līnijas. Apakšējā rindā un sākam spēli ar 300 eiro. Indra, lūdzu. Pirmais gājums no apakšējās rindas un uzsākam spēli ar 200 eiro. Nu, tagad dodamies nākamajā gājienā. Spēlē metamies iekšā pie īstam. Tātad, kas notiek ar 300 eiro, kuru lauciņu var vaļā? Labi būtu, ja atvērtu reiz 3. Atvaram jaunu starta summu 140. Lūdzu. Pieskaitām 350, šajā brīdī 550 eiro. Trešais gājiens, gati lūdzu, 140 un plus 200, 340 pēc 3 gājieniem. Aha, lūdzu. Pieskaitām 320, šobrīd jau 870. Vairāk nekā dēlam, vairāk nekā vīram. Labi, mēs par citiem nedomājam, par sevi domājam. Gati, ceturtais gājiens, 340 šobrīd. Un sadalām ar 3. 113 eiro. 113 eiro kolēģiem. Indra, mums šajā brīdī divi gājieni un 870 eiro. Kolēģiem vēl viens gājiens. Ko daram? Riskējam vai sakam stop? Es saku stop. Neriskēsim. Ja jūs šo spēli esat spēlējuši visi ģimene, un jūs jau droši vien zināt, ka Gata šajā piektā gājiena laikā var tikai un vienīgi uzlabot savu rezultātu. Es turu par to īpaši. Nu,
varam vaļā. Šo? Lai dod. 280. Pareiz ar tādu labu gājienu noslēdz šo spēli un 393 eiro par otro vietu. Nu, neko darīt, tie dalītāji redzi pats gati. Ir šajā spēlē, ir arī reizinātāji, kuru šoreiz jūs neatvērāt. Otrā vieta – 393. Vēl vienu komplektu sūti mums iekšā uz kādu no četrām auditorijas spēlēm un brauc atkal uz studiju. Lai tev veic. Paldies. Paldies. Trīs lietas labas lietas. Indra, jūs esat riska momenta spēles uzvarētāji un esat iegūsi 870 eiro. Piedāvāšu jums arī šādu iespēju atteikties no iegūtā laimes un doties uz finālu. Ko daram? Riskēšu, iešu uz finālu. Oh! Pārstāvēsiet visu ģimeni, lai tā arī dotīs. Trešā pārsteiguma summa un trešā fināliste. Apsveicam, aicinu pievienoties saviem kolēģiem. Vēl aiciņš ir līdz lielajam finālam. Bet šobrīd iepriecināsim nākamās nedēļas riska moments pirmo dalībnieku izlozējot viņa iesūtīto biļešu komplektu. Jā, un lai piedalītos riska moments spēlē, jums jāiesūt Superbingo kvīce diviem spēles variantiem. Un vēl jāpievieno trīs nelēmējuši momentu loterijas moments biļetes un vienu momentu loto biļetu. Un šodien mēs esam saņēmuši 1048 biļešu komplektus. Un pirmais nākamās nedēļas zināmais spēlētājs ir Andris Rasčevskis. Apsveicam, bet tagad aiziet papildu spēles simtgades loterija. Mēs esam gatavi raidījuma turpinājumā iepriecināt, un ne tikai iepriecināt, bet arī dot iespēju saņemt vērienīgus laimestus mūsu grandiozijā. Simtgades momentu loterijas papildu spēlē četriem šī raidījuma dalībniekiem, kuri tūdaļ pat savā starpā sadalīs laimējot apaļus 10 000 eiro, katrs izvēloties trīs viņa prāta vērtīgākos Latvijas simbols. Pavisam uz Latvijas kartes, kā jau vienmēr, ir 12 simbols, zem katra ir zināma naudas summa, trīs simbolu kopsuma veido arī jūs iegūto naudas lēmestu. Viss ir tik vienkārši. Atgādinājums visiem, kuri vēl projām nezin, kā nokļūt uz šo papildu spēles studijā. Nekādā gadījumā neizmetiet ārā savu nelaimējušo simtgades momentu loterijas biļeti, bet reģistrējiet to mūsu mājaslapā, jo pēc šīs spēles mēs atkal noskaidrosim četrus laimīgos, ar kuriem papildu spēles spēlēsim šeit studijā tieši pēc vienas nedēļas. No trikātes Beberīns Novads šorīt ir ieradusies Iveta Abrama ar pirmo kārtas numuru. Labrīt, Iveta! Salacgrīvu pārstāv Mareks Fogels. Marek, labrīt! Vienīgais kungs ar trīs dāmām – Kuldīga Justīne Boršteina un vecpiebalga Anda Baloda. Labrīt, tagad es novēlu veiksmi, nu un lai katrs no jums saņem to laimestu, pēc kā esat atbraukuši. Iveta, tu uzsāc šo spēli. Tātad pirmā izvēle no 12 simboliem. Pirmais ir tavējais, un kurš tas ir? Es izvēlos ozo lapu, jo man mājās gaida trīs dēli. Ar iegūto naudas laimestu noteikti. Marek, tava izvēle numur viens. Nu, ņemšu jūru, jo Salacgrīva pie jūras. Mm-hmm. Zīmīgi. Dodamies tālāk. Justīne? Ņemšu odu, jo šogad to ir daudz. Nu, jau mazāk paliek. Un Ānis kundze? Ņemšu debesis manu. Tuvāk debesīm. Lai tā būtu. Nākamās izvēles, Iveta. Ņemšu asinsdesu, jo man ļoti garšu asinsdesu. Mm-hmm. Marek? Nu, liela daļa laika pavadīt laukos siena guba. Tas tāds kaut kas pazīstams. Labi. Lūdzu, Justīne. Ņemšu cielavu, jo šodien tāds garš stāvoklis. Skanīgs, dziedošs? Jā. Aha. Anda? Ņemšu sauli. Arī debesīs. Viss sauli debesīs. Un pēdējās izvēles. Ņemšu sikspārni. Esmu vienreiz dzīvē redzējuši. Tūlīt redzēsim otrais dzīvē sikspārni. Turklāt šis sikspārnis būs daudz vērtīgāks nekā tas pirmais sikspārnis, ko jūs redzējāt. Marek? Dzelzceļa tilts. Salacgrīvā arī ir tilts. Taisās būtu Vijā Baltika. Būs dzelzceļa tilts arī kaut kādu. Tātad kolkas rags vai skeletons? Ņemšu kolkas ragu. Sen neesmu bijusi tajā pusē. Būs nauda, varēsi doties. Un skeletons paliek, Anda, jums? Nu, ļoti sportiski. Protams. Tā, nu ko? Esam gatavi redzēt, cik bagāti jūs esat. Sākam ar trīs dēliem un ozo lapa. 600 eiro. Gardā asins desa 500, 1100 jau ir nopelnīti un sikspārnis 500, 1600 un 600 eiro.
Dodamies tālāk uz spēles. Vēl ir diezgan daudz tūkstoši. Jūra, Marek, 600 eiro, siena guba 600 eiro un tās dzelzceļš, kas ir šeit pie mums Rīgā. 3000 vērtībā, 4200 šās papildu spēles ietvaros. Nu ko, dāmas, dodamies pie jums. Odi 750, skanīgais noskaņojums ar cielava simbolu vēl 750. Pusotras tūkstotis jau ir un kolkas raks 750. 2250 eiro. Ja! Un galu galā paliek Anda jums, debesmāna 600 eiro vērtībā, saule 600 eiro un sportiski skeletons 750. 1950 eiro. Apsveicu ar šīs papildspēles iegūtajiem naudas laimestiem, kā vienmēr aicinu jūs man tuvāk uz Latvijas kartes, lai pilnīgi visa Latvija šobrīd redz, pie kādiem naudas laimestiem esam tikuši. Apsveicam šīs nedēļas papildspēles dalībniekus. Aicinu jūs atkal kartu jau reizi nemetot ārā nelaimējušu 100 gadus momentu loterijas biļeti reģistrēto mūsu mājaslapā, jo tūdaļ pat brīnišķīgā Krista nosauks nākamos 4 100 gadus momentu loterijas papildspēles dalībniekus, ar kuriem šeit Superbingo studijā tiekamies 1. septembrī. Uz nākamo papildspēli tiek izlozēti Imants Grūbis, Jānis Tikums, Ligita Pundure, Artis Freimanis. Sirsnīgi jūs visus sveicam un atzīmējiet savos kalendāros, ka 1. septembrī jums jābrauc šeit uz Superbingo studiju Šmērļa ielā 3. Savukārt jūs, dargie skatītāji, jā, mēs jūs gaidam jau pēc reklāmas pauzes pie saviem TV ekrāniem. Superbingo! Superbingo! Esiet sveicināti pēdējā augusta svētdienā, bet ziniet, neskatoties uz to, pie mums šeit valda saulaina un dzīvespriecīga atmosfēra. Nu ko, šobrīd mums ir zināmi jau 3 fināls, un tas nozīmē, ka šos laimestus mēs izspēlēsim pārsteiguma spēlē. Bet tad, kā ieras, mēs turpinām jau ar planētas spēli, un tūlīt pat noskaidrosim, kāds šajā rītā laimes tiks iegūts. Lūdzu, Armand, vārds tev! Paldies, Krista! To arī mēs turpmākajās minūtēs darīsim. Noskaidrosim, pie kādiem naudas laimestiem tiks divi planētas spēles dalībnieki. Aizvadītajā nedēļā laimīgo kvīti iesūtīja. Mēs izlozējām Juris Rusanovs no Aizkraukles. Ir ieradies pie mūsu studijā. Juri, pirms tam ir izdevies būt studijā. Pirmā reize ir. Labi, vismaz kādreiz esat redzējis, kā šo spēli spēlē? No, logiski. Lielāks, augstāks līmenis, iespēja tikt pie lielāka naudas laimes. Tas ir mans novēlējums jums, viesojoties pirmo reizi. Droši vien otram spēlētājam novēlēsim tieši to pašu. Kurš tas būs, Krista? Kurš tas būs? Smaida visi. Protams, visi vēlas uzspēlēt kādu no auditorijas spēlēm. Vēl viena vieta finālā ir brīva. Jā, un tātad uz planētas spēli mēs aicinām spēlētāju kārtas numuru 21. Numuru 21, redzi. Acīte studijā jums šodien ir izkritusi un redzēsim, kas izkritīs pēc aizlītiem gājieniem pie planētas spēles iekārtas. Aicinu kungu doties spēles iekārtai otrā pusē, no turienes jūs arī sāksiet savu ceļu no pirmā līmeņa. Nu, novēlu, Juris, varat ieņemt vietu tur, novēlu, lai tā spēle beidzās tiešām nu, ne pirmajā un ne otrajā līmenī. Dodamies augstāk pēc tiem 20 tūkstošiem. Acīte, 21. Kārtas numurs auditorijā piedara Guntaram Biseniekam no Salasgrīzes. Guntar, labrīt. Labrīt. Vai jums ir izdevies būt studijā kādreiz? Protams. Protams, pārliecināti, ja? Kādas spēles, kādi laimesti, ko esam darījuši? Nu, bija tā tur dalīšana, reizināšana. Riska momentiņš tur tāds, ja? Un kā reizinājāt vai dalījāt? Viss, kas tur bija. Līdz galam tiku, bet uz finālu neaizgāju. Labi, viena vieta finālā kungi ir brīva, pilnīgi iespējams, kāds no jums to arī iegūst. Tas, protams, būs atkarīgs no iegūtā naudas laimes. Tad sākam spēli ar pirmo līmeni, jo jums pirmais gājiens, tātad viena naudasuma un pārējās ir jeb bultiņas, kas dos iespējams spēli turpināt otrajā līmenī. Viena bultiņa mazāk, bet tāpat ir pietiekami daudz iespējas, lai dotos augšā otrajā līmenī Guntaram. Tas ir izdarīts. Otrajā līmenī divi naudas laimes un 5 bultiņas, kas ved jums uz trešo līmeni. Jā. Un paliek jau 4 bultiņas trešajam līmenim. Ļoti raita spēle. Ritu un kungi abi nokļūst trešajā līmenī, kur ir 3 naudas, 4 bultiņas. 3 naudas, 3 bultiņas. Guntar 50 uz 50 un... Opa! Abi kungi spītīgi, bet ļoti labi turpina spēle 4. Līmenī. Nu ko, dodamies tālāk. Pirmā naudas summa ir atvērta. Un līdz ar to... Juris jau bez visas naudas gatavs skriet prom, bet nē, redziet, pirmā viesošanās reize studijā, otrā vieta un 850. Paldies!
Lai veicas, gaidīsim jūs atkal. Tagad gan varat doties savu vietu. Ļoti raita šī spēle rita, un tagad jau tā spēle uzņem tādus vērtīgākus apgriezienus. Piektajā līmenī jums jāatrod ir viena no divām bultiņām. No blakus, kur izvēlēties. Jā. 1200! Piektā līmeņa iegūtā naudas summa. Apsveicam! Skatos, kad ir nepieciešama konsultācija uz zāles, bet no auditorijas spēles dalībniekiem es domāju, ka īsti prātīgi nav prasīt. Viņi jau jums pateiks, kas ir jādara. Ja? Droši vien kāds no jūsējiem tribīnē sež. Nu, acu kontakts ir, ko daram tālāk. Ļoti labi palīdzē. Nezinu, domājiet pats. Gunter, būsiet fināls. Fināls! Ceturtais finālis mums ir noskaidrots. Visi četri auditorijas spēļu uzvarētāji. Turpinās neko darīt arī mazo riska spēli tur lielajā finālā, bet turēsim par visiem īkšus un noskaidrosim, kurš te griezīs pēc mirklīšu lielo laimes ratu. Gunter, lūdzu, pievienojieties saviem finālistiem un paldies par šiem naudas laimestiem, kuri ir atstāti 1350, 900, 870 un 1200 precīzi. Jā. Kurš spēlēs planētas spēli pēc nedēļas? Pastāsti tu to mums? Jā, šodien esam saņēmuši 1228 biežu komplektus, un lai piedalītos planētas spēlē, jāiesūta Superbingo kvīca diviem spēles variantiem un pievienojot vienu nelēmēšu momentu loterijas planētu biļeti. Un pēc nedēļas mēs gaidām Gintu Priedi no Rīgas. Gīns Priede, gatavojieties, gaidam pēc nedēļas, bet tagad aiziet noslēdzošā lototrona kārta. Ja. Un noslēdzošā kārta, kad mums jau ir zināmi. 25. Visi četri finālisti mūsu šajā te pēdējā augusta raidījumā. Nu jā, tagad lielais jautājums. 3. Kurš no četriem griezīs lielo laimes ratu? Un uz kura no 40 sektoriem apstāsies lielais laimes rats? 19. Un kādus naudas laimes saņems pārējie trīs dalībnieki, kuri negriezīs lielo laimes ratu? Tā kā jautājumi vēl ir? 68. Es domāju, ka ļoti interesanti notikumi mūs vēl sagaida. Un galu galā vēl tik dubult spēle mēs uzspēlēsim tuvāk raidījumu beigām. 59. Un skaitlis 59 tiek izlozēts. 17 atminēti skaitli 4 līderi, vēl 4 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. Labi! 10. Skaitlis 10, un tas tiek atminēts vienam spēlētājam kvītī. 18 atminēti skaitli, līdz 39. Bumbiņai jau ir palikušas 2 bumbiņas. 67. Skaitlis 67. 3 līderi, 18 atminēti skaitli. Bumbiņa pēc kārtas tiek izlozēta. 38. Skaitlis 1. 1. Līdz ar to uzkrājums uz nākamo nedēļu mums būs lielāks. 56. Jo pie 39. Robežu bumiņas šodien 6 dalībnieki ir atminējuši 18 skaidrus pie 38. 40. Izlozētās bumiņas. Pirmais rāmis tiek atminēts, to savā starpā laimestu sadalīs 2 spēlētāji, bet mēs turpināsim izlozi. Un par laimestu precīzi nākamajā izlozē, kad robežu bumiņa būs 40. 50. Paziņosim raidījumu beigās, kad teiksim jums paldies par dalību, veiksmi nākamajā raidījumā. 73. Un noteikti jau kaut ko par 1. septembri. Bet patiesībā jau 1. septembrī uz skolu nebūs jāiet. 37. 1. septembra oficiālā, 1. skolas diena, 3. septembris. Tātad vēl viens skaitlis kādu no 43. Šobrīd 5 dalībniekiem šķir no laimesta par bingo. Gaidām 45. bumbiņu. Esam gatavi nosaukt skaitli 21. Un paziņot, ka mēs pārtraucam izspēlēt laimestus par centru un par rāmi. Pie laimesta par centru iespaidīgs spēlētājs skaits ir ticis 4247, savukārt laimestu par rāmi saņems 8 dalībnieki. Kurš no 8 dalībniekiem šobrīd, kuri ir līderi ar 19 atminētiem skaitļiem, saņems laimestu par bingo? Un lūk arī atbilde. 23. Tas, kuram ir atzīmēts skaitlis 23, un tas, kurš laimīgo kvīti ir iegādājies Liepājā, Oskara Kalpaka ielā 60. Apsveicam un veiksmi visiem nākamajā izlozē, bet tagad veiksmi visiem lielajā finālā. Šajā augusta pēdējā raidījumā visu četru auditorijas spēļu uzvarētāji ir apņēmības pilni doties tālāk, lai iegūtu iespēju iegriezt šajā raidījumā lielo laimes ratu. Vienam tāda iespēja būs, bet četri finālisti, kā jau minēju, mums ir visi, kur uzvarēja auditorijas spēles Aija Šulce, kā pirmā nokļuva finālā. Elīna Strazdiņa Stradiņa numuru 2 finālā, Indra Pirktiņa ar 3. kārtas numuru finālā šeit pie 3. izvēles jums būs un Gunters Bisinīgs. Primā nospēlēja. Ilgi bija jādomā vispār par 1200? Bija jau izdomāts. Bija jau izdomāts.
Labi. Bišķiņ būs jāpadomā tagad, kuras no kubiem būs jāizvēlas. Vislielākā domāšana būs jums, Ai, bet es došos tagad, jā, šo izlozi veids Krista, un man tā vienkāršākā misija ir iepriecināt ar vērienīgiem naudas. Laimestam. Sākam ar lielāko. Jo, 1350. Jā, un šī summa šorīt tiek spēlētājiem ar kārtas numuru 17. Dzintars Cipulis Limbažu novads. Dzintar! Gluži kā finālā, ko? Apsveic! Ar ko turpinam? 900 eiro. Mm. Spēlētājs kārtas numuru 20. Arvis Lūsis Roja. Sveiciens Rojai. Apsveic! 870 uz spēles. 14. Ilze Tiltiņa Skrīveri. Oi! Un tas vēl nav viss, ir 1200. Noslēdzam. Un šī summa tiek spēlētājiem kārts numuru 2. Jānis Kliņģāns Rīga. Jāni. Sveiciens. Kādi līdzjūtēji? Super. Jā, nu, tikai vienam būs iespēja iegriezt lielo laimes ratu. Pārējie tīri teorētiski katrs var uzlabot savu summu, no kuras viņa atteicās. Kā būs praktiski, dosimies skatīties. Dodamies. Sākam. Lielais fināls ir klāt, lielā izvēle ir klāt. Aija no 12 fināla kubiem, 3 varbūt jūsējie. Ņemiet tos visvērtīgākos. Ar tādu izvēli, savu izvēli, ar tādu pārliecību savu izvēli jāizdara. Katram no dalībniekiem. Elīna izvēlas. Ir viskārtībā. Indra no 6 3 jūsējie. Montars vispār mierīgs kā jūra. 3 paliek, 3 ir jūsējie. Nu viss. Laikam tā lielā fināla spēle tā pa īstam sāks tieši tagad. Un to mēs arī daram. Es nezinu, kas jūs pamudināja tiešām atteikties. Desmitais numurs. Desmitais bija kubiņš pēc kārtas. Jūs pilnīgi tā, ka saskaitījāt, skaitījāt, ka desmitos un ņēmāt to desmito kārtas numuru. 1350 eiro ir liels naudas laimes cāja. Nu, kā jūs izdomājat, ka jāriskē ir? Meita teica, lai riskē. Pareizi izdarīja meita. Tā, bet intriga vēl nav galā. Tagad mēs skatīsimies pie kādiem naudas laimestiem. Tiksiet ar pirmo piegājienu. Elīna pagaidām ir 35 un cīņa, protams, ka būs par 2000, 235 pagaidām. Tā, draugi, tās nulles vēl pagaidām nav regojušās. Pirmā ir Indra pie jums, otrā vēl nav 70. 670 eiro. Tā, un tagad tas jautājums, kur jūsu nulle ir paslēpusies. Devītnieks beigās. Oi, Guntār, nulli sākuma 89 eiro. Jā, bet tas vēl nav viss. Tūdaļ pat viens no jums. Es domāju, ka būs daudz priecīgāks nekā tagad, jo tūdaļ pat pievienos savam laimestam kubu, kurš būs 2000 eiro vērtībā. Es nezinu, vai ritīgi precīzi uz pusēm dalās, bet kā tu teici, ja jau brālis šobrīd ceļo, tad māsa ir izspēlējusies un priecīgi laimīgi dosies mājās. Indra, paldies, 670 eiro. Tāda tā spēle. Brauciet vēl. Plus vēl 100 eiro auditorijas bonus, 189 eiro. Ai, ar jums, redziet, tas fināls tāds ļoti garš sanāks, bet tagad laikam tā patīkamākā puse, ka griezīsim iekšā lielo laimes ratu un viss interesē, ar ko jūs brauksiet mājās. Nauda vai mašīna vai par to nedomājam. Dodamies pie lielā laimes rata. Patiesībā pirms mēs iegriezīsim Aija to darīs lielo laimes ratu, mēs no Superbingo studijas sūtam sveicienus uz Olainas Maksimu veselības ielā 1. Pārdevējai Taķianai, pie kuras tieši Aija iegādājās laimīgo savu Superbingo kvīti, kas redzēt ir viņu aizvedus tik tālu, ka tūdaļ pat mēs noskaidrosim pie kāda lielā laimesta. Tiksiet jūs, Aija, bet Taķianu mēs jums sūtīsim ar Latvijas pasta starpniecību šādu te skrīveru saldumu paciņu. Tātad, nu, esiet tikpat veiksmīgi pārdevējai arī citiem mūsu Superbingo un citu Latvijas loto momentu loteriju un skaitu loteriju pārdevējiem. 40 sektori. 17 automašīnas nauda un pārsteigums. Viens no šiem laimestiem tūdaļ pat būs Aija jūsējais. Esat gatava? Jā.
Mēs arī esam gatavi. 3, 2, 1, aplausu pavadībā. Lūdzu, griežam iekšā lielais laimes rats šajā pēdējā augusta raidījumā uzsāk savu darbu, lai pēc mirkļa mēs varētu sveikt Āju Šulci ar iegūtu laimestu no Superbingo studijas. Un šajā svētdienas rītā mēs visi skatāmies, kas tas būs. Kas tik tikko ir noticis. Jā. Jūs esat laimējusi 50 000 eiro. Manuprāt, ka tagad ir jābūt 50 000 eiro vērtiem aplausiem. Aja, fantastika, aseica. Bravo! Dodiet, es jūs ar sabučošu. Paldies. Malacis. Tu teici, loģiski. Es nezinu, man uz brīdi balss pazuda, droši vien arī jums mājās pie TV ekrāniem, nerunājot jau par jums, bet ko šādā te, nu es nezinu, tā ir fantastika augstākajā pakāpē, ko jūs par šo visu varat mums tagad pastāstīt. Nu, es pēc tās pirmās sajūtas. Fantastisks. Nu, principā es nezinu, es, kaut arī man bērni teica, lai es neatzīstos, cik es bieži spēlēju, bet tagad es to varu pateikt. Principā šitā bija vai trešā vai ceturtā reize, kad es iegādājos pati biļeti, jo es jūtu. Tajā reizē, kad kaut kam ir jābūt. Nu, un lūk. Jūs atceraties raidījumu sāko, ka mēs teicām par Rīdzinieku, kurš jūta aizvadītajā nedēļā iegādājoties kvitu, ka būs Superbingo. Ir jājūt un ar pārliecību ir jāspēlē. Un galvenais tās vēlmes, it īpaši Superbingo studijā, jāsaka, ir skaļa. Aja, mēs jūs sveicam. Fantastika! 50 000 šajā pēdējā augusta svētdienā nonāk Ajas Šulces īpašumā. Cik grandiozi mēs esam noslēguši vasaru. Bravo! Es Tagad jūs. Mēs turpināsim, jo lēnā garā jāiesoļo jau septembrī. Tā ir, un lai nokļūtu pie mums studijā, jums ir jāiesūt Superbingo kvīts ar vismaz 3 spēles variantiem, kas iegādāt šajā vai iepriekšējā kalendārijā mēnesī, un noteikti pievienojot vienu nelaimējušu momentu loterijas lasa biļeti. Un šodien esam saņēmuši 1561 komplektu, un pēc nedēļas 29. Vietu mums auditorijā ieņems Ivita Kalvina, ieloto spēlētāja. Apsveicam. Un Ivitai blakus sēdēs ar 30. Kārtas numuru. Ilze Linde. Arī ī-loto spēlētāja. Bet tagad gan aiziet mūsu papildspēle, dubultspēle. Lūdzu! Tā! Jāsāka man šīs nedēļas dubultspēle ar nopūtu. Kāpēc? Visas nedēļas laikā Latvijas Loto sociālajos tīklos, Latvijas Loto profilos, mēs bijām izsludinājuši meklēšanu, kur aicinājumam pieteikties dubultspēles dalībniekus. No šie te meklējumi ir vainagojušies bez panākumiem. No vienas puses, diemžēl, bet savukārt no otras puses par laimi divām spēlētājām, kuras ir piereģistrējušās, pasmaidiet dāmas, un ir ieradušās šeit studijā. Tas nozīmē, ka šī dubultspēles pirmā kārta šajā raidījumā ir jāizlaiž, jo no izlozes trauka mēs esam izņēmuši šos te divus naudas laimestus attiecīgi. 1 000 eiro naudas simbols un 2 000 eiro naudas simbols nevienai no jums šajā raidījumā netiks. Divas dāmas no Ogres un no Liepājas piedalās dubultspēles īstajā izspēlē. Sanita Celmiņa ar pirmo kārtas numuru. Labrīt! Un Inese Kundziņa ar otro, trešo kārtas numuru. Bet tūdaļ pat mums būs jāpiešķir jums kārtas numuri 1 un 2. Tā no jums, kur izvēlēsies numuru 1, neredzēs nevienu no 12 aizklātajiem dubultspēles lauciņām. Spēlētāji ir kārtas numuru 2 redzēs visu un gaidīs kaut pēc iespējas vairāk. Tā pirmā dalībniece atstāt jums lielāku naudas laimestu. Sanita, lūdzu izvēlaties, kurā pusē spēles iekārtai spēlēsiet jūs. Un Inese, jūs izvēli, tur vienkārši nav izvēli, ir jāņem un jāskatās. Tūdaļ arī skatīsimies Sanita. Jūs būsiet spēlētāja ar pirmo kārtas numuru, ar tādu pašu, kādu esat ieradusies studijā savukārt. Inese, jūs redzēsiet visus 12 lauciņus, kur kopsumma ir 18 000 eiro. Lielais jautājums, kā jūs tos savā starpā sadalīsiet? Nu, redziet, viss sākas ar 5 variantiem uz vienas kvīts un atzīme dalībai papildspēlē Jokers 7. 4 spēlētāji šādu spēli bija spēlējuši, 2 ir ieradušās studijā un 2 arī turpinās šo te dubultspēles īsto spēli, īsto posmu. Nu, tātad, Sanita Celmiņa, jūs neko neredzēsiet. Jūs teicāt, ka labprāt stāvētu Ineses vietā.
Nu, šoreiz nē. Šoreiz jums nāksies pie sava laimes tad tikt vienkārši izmantojot. Es pat nezinu, ko jūs varat tur izmantot. Nu, Inis, jūsu uzdevums, nu, no jums faktiski nekas nav atkarīgs. Ko, Sanit, jums atstās par to, mēs priecāsimies kopīgi. Nu, ko, dāmas aicina ieņemt savus spēlētājus vietas. Es arī ieņemu savu vietu un mēs esam gatavi sākt. Sanit, pirmais gājiens. Sāka, oho, sākam uzreiz ar 5000 eiro. Un tas ir tikai sākums. Tātad uz spēles vēl ir 5 gājieni, un kopsumā jūs varat vēl tikt pie ļoti iespaidīga naudas laimesta. Otrais gājiens. Lūdzu. Pieskaitām 600, tātad 5600 pēc diviem gājieniem. Vēl 4 gājieni jūsu rīcībā, 4 naudas summas nonāks jūsu laimesta kontā. Trešais gājiens. O, 8000 eiro un nopūšas Inese šajā pusē. Jau pēc 3 gājieniem, Sanita, jums ir 13600. Inesī, diemžēl, bet vēl ir 3 gājieni. Es saku, diemžēl no jūsu pozīcijām, jo vēl no jūsu laimesta tiks atņemti kādu eiro. Sanita, dodamies tālāk, 4. Gājiens. Ceturtais gājiens un plus vēl 600, tātad jau 14200 eiro. Vai, dieni, Ines, es zinu, ka jūs to negribat dzirdēt, bet Sanitē vēl ir 2 gājieni. Dodamies pie... Nākamais gājiens plus 900. Jā, Sanita priecājās un sit jau uzvaras plaukstas. Un ir vēl viens gājiens pēdējais plus 600 eiro. Un šajā spēlē, jā... Nu, neesat tik bēdīgi, Ines. Sanita iegūst 15700, nu šajā gadījumā jums paliek 2300 eiro. Nu, ko dāmas apsveic ar iegūtajiem naudas laimestiem, Sanita, Ines un brīnišķīgā Krista ir gatava pasniegt jūsu dubultspēles summu šajā te raidījumā. Tādi tie spēles noteikumi ir, Sanita, bet vērsīšos pie jums, jau atkārtošos, jo sākumā teicāt, nē. Tāklā pusi, nē, labāk es stāvētu Ineses pusē. Kādas tagad tās domas ir? Nē, ļoti labi. Protams, viens no lielākajiem iegūtajiem naudas laimestiem dubuli spēlē 15700. Vai bija pārsteigums jums, ka jūs tikai divatā ieradāties uz šo spēli? Es domāju, gan. Daudz vienkāršāk varēja tikt pie lielāka naudas laimesta nekā diviem spēlētājiem. Parasti tas notiek 1000 eiro apmērā. Vēlreiz sirsnīgi sveicu! Inesi. 2300 vienā acmirklī nevienmēr izdodas arī iegūt šādu te naudas laimestu. Ja arī jūs vēlaties, tad jūs zināt, kādu biļeti ir nepieciešams iegādāties, lai jau nākamajā nedēļā arī dubultspēli uzspēlētu kopā ar jums, bet sekojam līdzi šīm te biļešu kvīts numuriem un iegādātajām vietām un obligāti piesakamies. Mēs jūs gaidīsim. Un lūk arī 5 laimīgās tirdzniecības vietas. Ja jūs tur esat pirts savu kvīti ar 5 variantiem uz viens kvīts un dalī papildu spēlē Joker 7, tad būsiet pie mums studijā. Pirmā laimīgā kvīts ir iegādāta Rīgā Valda ielā 62A Narvesen Baltijā. Šis spēlētājs saņems nākamajā raidījumā 31. Auditorijas kārtas numuru un 4 dalībnieki dubult spēlē. Pirmais savu kvīti ir pircis Jūrmalā Joms ielā 46 Narvesen Baltijā. Otrais un trešais savus kvīts ir iegādājušies internetā savukārt. Ceturtais dubult spēles dalībnieks pircis kvīti Talsos. Dundagas ielā 1 pie Nestes Narvesen Baltijā. Laimīgo kvīšu numuru aicinām pārbaudīt mūsu mājaslapā www.latloto.lv. Ja sakrīt, tad zvaniet uz Latvijas Loto 67227681 un reģistrējieties. Gan auditorijas spēlē, gan dubult spēlē, jo redzējāt, šodien dubult spēle uzreiz spēlēja divas dalībnieces, divi nemaz nebija ieradušies. Šobrīd arī jums būs jāzvan, ja sakratīs tevi izlozes ciperi, bet tos nosauks un izlozēs Krista. Aiziet! Sākam izlozi un tūlīt pat noteiksim pirmo TV izlozes četricipar kombināciju. Un tā ir 2, 8, 3, 5. Šobrīd ir nepietiekams pretendentu skaits un mēs turpinām izlozi. Nākamie cipari ir 9, 7, 6, 4. Turpinām izlozi. Deviņi, viens, nulle, četri. Vēl joprojām ir nepietiekams pretendentu skaits uz TV studijas spēlēm, un mēs turpinām izlozi. Un nākamā TV cipra kombinācija ir 9, 7, 7, 5.
Lai reģistrētu savu dalību TV izlozē, zvaniet pa telefonu numuru 6722 4906. Dalībai TV izlozē tiek reģistrēts ierobežots dalībnieku skaits, kas ir noteikts Latvijas Loto TV auditorijas spēļu periodu noteikumos zvanu pieņemšanas kārtībā. Nu ko, es domāju, ka tās savas vēlmes ir jāizsaka skaļi un pērkot kādu no momentu loterijas biļetēm, skaita loterijas biļetēm, ir jādomā, ka būs, jo paši redzējāt, šajā raidījumā atkal bija. Nu tad stāsti, cik bija un kā bija? Pavisam, cik spēlētāji ir tikuši pie laimestiem un kāda kopējā laimesta summa jūs redzat televizoru apakšējā malā, bet es domāju, ka vēlreiz pasveicināsim lieliski nospēlējušo Sani Celmiņu, kura saņēma dubult spēlē 15 700 eiro, bet uz lielā laimes rātāja Šulce tika pie 50 000 eiro. Tā pie mums ticiet vai nē, bet notiek. Un, protams, kā vienmēr mēs esam padomājuši par visiem un tie auditorijas dalībnieki, kuri šie rītā netika izlozēt nevienā no studijas spēlēm, katrs saņem 100 eiro. Un kā ierasts mūsu spēlētājs pacienāsim ar kājas produkciju šoreiz, tas ir lasis maigā sinepju krēmā. Izklausās ļoti gardi. Nu redz, raidījuma sākumā mēs minējam, ka Superbingo uzkrājums ir uzsācis savu ceļu uz augšu. Un jau nākamo nedēļu mēs piedāvājam laimēt 102 000 eiro. Nākamā sēdēša robežumbiņa mums ir 40. Iegādāta biļete var jūs iepriecināt ar laimestiem par pirmo centru, par pirmo rāmi, par centru, par rāmi, par bingo, gal galā par superbingo, gal galā atvest jūs pie mums uz superbingo studiju. Viss sāks ar vienu iegādātu biļeti. Līdz ar to šo raidījumu mēs varam noslēgt. Aicināšu jūs turpināt baudīt pēdējo vasaras nedēļu, jo jaunedēļ mēs ar jums tiksimies jau septembrī. Kāds par to ir priecīgs, kāds varbūt nē. Vai tiešām vasara ir beigusies? Vasara pie mums superbingo studijā, domājams, nekad nebeigsies, bet gal galā arī brīnišķīgs bagātais rudens ienāks arī pie mums superbingo studijā. Nu redz, šī vasara mums brīnišķīgi lutinēja gan ar laikapstākļiem, gan ar iespaidīgiem un vērtīgiem laimestiem. Un es tiešām nevaru sagaidīt, ko mums nesīs rudens. Nu, tad sākam gatavoties lielajai rudens sezonai un skolēni, lai jums ir veiksmīgs. Nē, bet vēl ir viena nedēļa vasarai par skolu, jo nākamajā raidījumā. Mēs noteikti tiekamies pēc nedēļas. Atā! Superbingo izlozes rezultāti. Papildu spēlē Džokers laimējuši šādi skaitļi – 9, 2, 8, 6, 1, 7. Apsveicam laimētājus. Džokers 7. Šodien laimējuši šādi skaitļi – 9, 5, 4, 4, 5, 6, 5. Apsveicam laimētājus. Es vienkārši piekdienas vakarā atcerējos, kad man ir obligāti jānopērk biļeti, jo es visiem biju teikusi, ka es noteikti tajā reizē tieši vinnēšu. Un tā kā man līdz manām mājām bija tālu, es pie omītes tur pastaigājos un palūdzu, lai viņi man nometa naudu lejā pa balkonu. Un oma nometa naudu, es aizgāju nopirku biļeti un naudu vēl omē neesmu atdevusi pa biļeti.